Re! Viss ēters ir te! Latvija var lepoties ar ārstniecības augu daudzveidību, taču, lai šo bagātību izmantotu komerciālos nolūkos, aizvien trūks zināšanu, kā tos pareizi audzēt, ievākt un apstrādāt. Starptautiska zinātnieku komanda eksperimentālajos laukos Priekuļu novadā 3 gadus vērtēja ārstnieciskās kumelītes, pienenes un baldrijāna, kā arī kērveles un ehinācijas augšanu un attīstību. Pētnieki veica arī augu ķīmiskās analīzes un noskaidroja, kādas aktīvās vielas patiesībā atrodams šajos augos un stāsta Vidzemes televīzija. Iniciators veikt pētījumu, kā pareizi Latvijā audzēt ārstniecības augus, ir uzņēmums Wilden Forest, kurš jau šobrīd nodarbojas ar dažādu drogu sagatavošanu un eksportēšanu. Līdz šim literatūrā plaši aprakstītas dažādas īpašības, kuras piemīta ārstniecības kumelītei, baldrijānim un pienenē. Tos arī plaši izmanto farmācijā un kosmētikā visā pasaulē. Tomēr, lai šos augus audzētu komerciāli, trūkst zināšanu gan par to pareizi audzēšanu, gan arī kādas aktīvās vielas tie patiesībā satur. Ja mēs gribam strādāt labi ar kvalitatīvu ārstniecības augiem, tad ir jāskatās, šī kvalitāte ir jānosaka burtiski katrai partijai, jo viņi mainās gan pa gadiem, gan par to, kādu mēs šķirni vai populāciju izmantojam. Un jā, un vēl viens šī projekta pienesums bija tas, ka mēs skatījāmies, kas ir Latvijas tieši augos iekšā. Latvijas baldrijānī, Latvijas pienenē un Latvijas kumelītē. Visiem trim izvēlētajiem Latvijā sastopamajiem ārstniecības augiem laboratorijā tika noteikts aktīvo vielu sastāvs, kā arī kumelītei un baldrijānim ētrisko eļļu daudzums. Pētnieki visvairāk jaunas informācijas ieguva par ārstniecisko baldrijānu. Mums bija ļoti liels pārsteigums, ka mūsu sauvaļas baldrijānī faktiski šīs sesquiterpēnas kābes nav. Tās ir aktīvās vielas, kuras būtībā tiek aprakstītas, kas nodrošina šie baldrijāņā šos efektus tātad uz centrālo nervu sistēmu, tos nomierinošos efektus. Protams, tās nav vienīgās, tātad arī ētriskajā eļļā ir aktīvās vielas, kuras dod šos efektus, bet ja mēs koncentrējamies tikai uz šiem marķieriem, tad, diemžēl, ir jāsaka tā, ka mūsu Latvijā augušais sauvaļas baldrijānas nesatur šīs aktīvās vielas. Tiesa, gan Eiropā kultivētajās baldrijāna šķirnēs šī aktīvā viela tika atrasta, tāpēc agronomi ir gatavi strādāt, lai selekcionētu tieši Latvijas apstākļos komerciāli audzēšanai piemērotu baldrijāna šķirni. Zinātnieki bija pārsteigti, ka Latvijā veiksmīgi aug un attīstās arī tādi svežiemi augi kā kērveli un ehinācija. Tas ļaus secināt, ka Latvija ir piemērota vieta ārstniecības augu audzēšanai. Īpaši bioloģiski audzētu, tāpēc, kad vispār, ja mēs domājam, mūsu bioloģiskā lauksainiecība tomēr ļoti, ļoti attīstās, bet, ja mēs domājam šo bioloģisko lauksainiecību, jādomā par augiem, kas tur nes lielu pienesumu. Ārstniecības augi ir šādi te komerciāli ļoti izdevīgi augi, un otrais, protams, tas plus, ka viņi ļoti labi aug. Līdz šim Latvijā šādi pētījumi par ārstniecības augiem nav veikti. Vides risinājuma institūta zinātnieki jau uzsākuši pētīt arī citus Latvijā sastopamus ārstniecības augus. Laura Jansone, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija.